Re, viss ēters ir te! Apšaudes notiek nemitīgi, gan dienā, gan naktī. Tā intervijā Latvijas televīzijai stāstā Donetskas apgabala militārās administrācijas vadītājs Pavlo Kirilenko. Visas intervijas laikā dzirdamas gaisa trauksmes. Donetskas apgabalā šobrīd ir aptuveni 350 līdz 370 tūkstoši iedzīvotāji. Pēc administrācijas vadītāja vārdiem tas ir satraucoši, ņemot vērā to, ka frontes līnija ir tik tuvu. Donetskas apgabala militārās administrācijas vadītāja intervēja Gins Amoliņš. Kāda šobrīd ir situācija Donetskas apgabalā? Situācija lišається вкрай напруженою. Обстріли постійні і вдень і вночі. Situācija apgabalā ir saspringta. Apšaudes notiek gan dienā, gan naktī. Visās apdzīvotās vietās bez izņēmuma gar visu frontes līniju. Tas notiek Donetskas virzienā: Marinka, Krasnogorivka, Avdijivka. Gorļivkas virzienā, kur ir pagaidu okupētās teritorijas, tā ir Torecka, un virziens, kur ienaidnieks cenšas iekļūt no Limanskas pilsētas, kas ir pagaidu okupētā teritorija. Arī no Svitogirskas puses, galvenokārt virzienā uz Sloviansku un Kramatorsku. Tiek apšaudīts ar visa veida artilēriju. Pastāvīgi notiek aviācijas uzlidojumi triecieniem, tiek izmantotas spārnotās raķetes klase gaisa zeme, kā arī aviācijas bumbas. Tagad mēs dzirdam visu laiku skan gaisa trauksme. Vai jums pašam nav bail šeit palikt? Ja tā kā šļudina, jak i visi, ale... Es esmu tāds pats cilvēks kā visi citi. Man ir pienākumi un man tie ir jāpilda. Vēl vairāk, es esmu militārajā dienestā, es esmu virsnieks. Ukrainas prezidents Zelenskis tikko pateica, ka dažu dienu laikā Slovjanska varētu nonākt Krievijas tieši apdraudējumā, Krievijas spēku. Ko jūs sagaidāt no nākamajām dienām? Мы разумеем всю складність ситуації і Mēs izprotam visu situācijas sarežģītību un cik daudz dzīvā spēka ienaidnieks ir savilcis tiešā Slovjanskas un Kramatorskas tuvumā. Cik artilērijas savilcis, lai ieņemtu ienaidniekam strateģiskās vietas, lai vēlāk turpinātu karu. Mēs zinām kaut vai Putina plānu, kas paredzēja nedēļas laikā ieņemt galvaspilsētu un Ukrainas galvenos apgabalu centrus. Ar tām bruņoto spēku iespējām, ko viņi parādīja kaujās, pretiniekam tas neizdevās. Ienaidnieks bija apjucis, nosauc to par specoperācijas pirmā posma noslēgumu. Mēs to saucam par viņu pirmo nopietno sakāvi un Ukrainas bruņoto spēku panākumu. Ienaidnieks savus pamatspēkus pārsvied uz austrumiem, lai varētu sakoncentrēties turpmākam strateģiskiem panākumiem. Mēs saprotam, cik spējīgs ir ienaidnieks. Mēs nedrīkstam nenovērtēt pretinieku, jo sekas tam var būt ļoti globālas un ļoti nopietnas. Cilvēki, kas šeit dzīvo Kramatorskā, Slovjanskā, Donetskas apgabalā, jau kopš marta aprīļa aicinājāt viņus braukt projām. Daļa ir aizbraukuši, daļa palikuši. Kāda tagad ir situācija ar cilvēkiem, mierīgiem iedzīvotājiem šeit? Situācijas kilkistju naseliņa na teritoriju oblasti, zvučaino bilša častīna vajihala s teritoriju oblasti. Lielākā daļa apgabala iedzīvotāji ir aizbraukuši, taču ir cilvēciskais faktors. Cilvēki domā, ka viņus, viņu mājas un radiniekus un tuviniekus apšaudes neskars, un viņi varēs te pat nogaidīt, līdz iestāsies miers. Šajā situācijā ir cilvēki, kas negrib evakuēties. Taču par nožēlu šādu gadījumu ir ļoti daudz un iet bojā viņu radinieki un tuvinieki. Visu mūsu intervijas laiku skan gaisa trauksme. Kad jūs domājat, beigsies šis karš? Vienā zavēršīca tūdī, kuli vrāk būdē zupinini, vrāk būdē znekrovlinī. Karš beigsies tad, kad ienaidnieks būs apturēts un sakauts. Mums tas būs sarkanais signāls gatavoties tam, ka ienaidnieks nekur nepazudīs. Mēs visi darām, lai ienaidnieku padzītu no mūsu teritorijas, no Ukrainas teritorijas, no mūsu nedalāmās un suverēnās demokrātiskās un eiropeiskās valsts. Tomu zakinčītā, mēs rozumījumos, naskilki potūžnī vorah. Kad beigsies, mēs saprotam, cik spēcīgs ir ienaidnieks un ir skaidrs, ka ienaidnieks neatkāpsies, apzinoties savu fatālo kļūdu. Tas ir mans subjektīvais viedoklis, ka Zibenskara plāns neizdevās ne tāpēc, ka atklājās, ka Krievijas armija nav nemaz tik spēcīga, bet gan tāpēc, ka tā nebija gatava tam, cik spēcīgi un profesionāli ir mūsu bruņotie spēki. Karš nebeigsies ātri, un es saprotu, ka līdz gada beigām mēs daudz maz zināsim mūsu drosmes rezultātus. Pavlo Kirilenko, Donetskas apgabalā militārās administrācijas vadītājs. Paldies par sarunu. Duži ďakujem, Pavlo Kirilenko. Ďakujem vám.